gada pirmajā pusē Ogres novada pašvaldības īpašumā nonāca viens no pilsētas svarīgākiem objektiem notekūdeņu attīrīšanas iekārtas. Objekta cena noteica neatkarīgi eksperti 1,9 miljonu latu. Decembra sēdē Ogres novada domas deputāti konceptuāli atbalstījuši notekūdeņu attīrīšanas iekārtu rekonstrukciju. Tā būs trešā kārta ūdensainiecības sakārtošanas projektam Ogrē. Kopējās attīrīšanas iekārtu rekonstrukcija ir 5,5 miljoni kopā ar visu pieņēmumu. Ja tās attiecināmās ir 4,4. Tur ir uzraudzība un tā tālāk. Malkal, lai nodrošinātu šos iepirkumu, kas jāuzsaka nekavējoties, ir arī veikusi topogrāfijas atjaunošana, ģeoloģija un tā tālāk. Rekonstrukcijas noteikumu un projektu sagatavošanai ūdensainiecības sistēmas apsaimniekotājs pašvaldības aģentūra Malkalna veltīs vairākus mēnešus. Ogrenieši iepazinušies ar citu valstu pieredzi. Vakar dienu piesvarēmies Lietuvā, kur līdzīgas attīrīšanas iekārts ir uzbūvēts, ļoti skaista un fantastiskā Lietuvas darbojas. Projekta pieteikumu Ogre iesniegs uzreiz pēc lēmuma apstiprināšanas nākamās nedēļas domas sēdē. Rekonstrukcijas darbi visticamākais sāksies nākamā gada otrajā pusē un ilgs divus gadus. Zanda Treško, Ogres televīzija.